Es varētu stāstīt par piedošanu, bet tu teiktu, ka otru iespēju nedod. Es stāstītu, ka lūdzu par mums. Tu atrauktu, ja tev no tā paliek vieglāk. Gan jaunu, gan jau pieredzējuši autoru dzejas lasījumi šonadēļ skanēja Jēkabpils senioru dienas centrā, kur norisinājās šogad pirmais dzejas dienu pasākums pilsētā. Paklausīties Jēkabpils autoru darbus bija sanākuši gan seniori, gan Jēkabpils invalīdu biedrības un Jēkabpils dienas aprūpes centra Rosme klienti un viņu radinieki. Savus darbus lasīja trīs autori. Jēkabpiliete Lāsma Žikova dzeju sāka rakstīt pirms 14 gadiem. Viņa pati savu darbu tematiku raksturo šādi. Attiecības, jaunas attiecības, attiecību beigas, sāpes, kas to pavadā. Un tam līdzīgi, jā. Mēs šķīrāmies un sāka spīdēt saulu. It kā debesis mani sodītu. Ar saules pielietu vientulību. Dažādas dzīves problēmas savos darbos ataino arī Jēkabpils 3. Vidusskolas skolniece, jaunā literāte Laura Ozoliņa. Viņa dzejoļos pievērš uzmanību cilvēkiem, kuriem ikdienā vairums ļaužu paskrien garām. Pa ielu streipuļos ar Joža, kas tikko no cietuma. Patīk tam meitenes mazas un zāle vēl zaļāka. Bet šī ir liela pilsēta, mušu mazā metropola. Vēl bez latēnu acīm, vēl bez plaukstošanu luksaforu ziediem, sarkan dzeltens zaļš. Tumsā ielīpst Sirjoža zemes. Par savu netradicionālo, dažbrīd rūgto, dažbrīd arī drosmīgo dzeju Laura sāka. Mani tracina tas, ka visu laiku vērtē to pareizo Annu, Jānis, bet arī mūsu starpā ir tie Sirjožas un visi, uz kuriem mēs tā īsti nepievēršam uzmanību. Pavisam citāds skatījums uz dzīvi saklausāms dzejnieces Zinītes Auziņas darbos. Viņa atzīst, ka pilspalva ņem rokā pārsvarā tamdēļ, lai paustu prieku par dabu un Latviju. Man nav tādas dzejas, ka nu, tādas nu, nomācošas, var teikt. Man ļoti patīk dabā un es arī tur vairāk uzturos, lai es tagad pilsētā dzīvoju, lai gan es daudz laukos esmu dzīvojis. Bet mežs, tas mani aicina un sauc, man viena tāda esēja vēl ir, kur mežs aicina un sauc. Tur es varu atpūsties, parunāt ar mežamāti, lasīt sēnes, ogas, viss, to mežamāti dot par brīvu. Cits mums jāpērk par naudu, bet to mēs varam paņemt par brīvu. Man pieder šai zemē rīt viss, tas pamats, uz kura stāvu, un tās saulainās debesis. Man pieder tā vēja pūsma, kas aigus lielā glāstā skar, un tur tā ziedošā iela, kuras smaržās prāts norēt var. Rūgta vai saules staru pielieta dzeja vienmēr ir uzrunājusi cilvēkus. Arī dzejas dienu pasākumu kuplais apmeklētāju pulks liecina, ka dzeja ir dvēselē ļoti nepieciešama. Kas ir tas, ko jūs meklējat dzejā? Dzīves īstenību, vai kā tu pateikt? Ar mīlestības piegaršu. Man dzeja, man jau no bērnības dienām droši vien patīk. Tikai, protams, bērnībā mums jau nebija tik skaistas dzejas kā tagad. Mums jau bija šur grāmatas uz skolu. Pie pieminekļa aizgājām pašā Rīgas centrā. Piemineklis stalds Ļēnins, bronzā kalts. Bišķi citādāk bija, bišķi pievirsās. Mums jau bija tādas dzejas, mums nebija, bet tagad ir ļoti skaistas dzejas. Nākamie dzejas dienu pasākumi Jēkabpilī norisināsies 18. septembrī, kad paredzēta tradicionālā dzejoļu rakstīšana uz ietvēm un laukumiem, tikšanās ar dzejnieces Armīti Radiņu, kā arī dziedātāja Igo 3. Dzejas grāmatas atvēršanas svētki. Sandra Pēgļkāne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.